Rīgas pils ir bijusi varas centrs gadsimtiem ilgi, un tas nozīmē, ka ik kvadrātcentimetrs vēsturiskajā būvē uzsūcis vēstures atmiņas. Restaurācijas darbos atrastas drupas no slimnīcas, visā krāšņumā atklājusies baznīca un remteris. Plānots, ka jau nākamgad uz pili atpakaļ varēs pārcelties Nacionālais vēstures un mākslas muzejs. Cik daudz arheologiem un būvniekiem izdevies paveikt, devās lūkot Madara Līcīte. Rīgas pils senākās daļas kastēles atjaunošanas darbi atklāja jaunas vēstures liecības par to, kā reiz izskatījušās pils iekštelpas. Liela daļa vēsturisko telpu, atgūstot sākotnējo izskatu, parāda daudzus gadu desmitus un pat simtus apslēptas kultūra vēsturiskās vērtības. Piemēram, šis viduslaiku pagrabs, kura restaurēšanas laikā atklājies, ka te bijis arī hospitāls. Runa par periodu, kad vēl Rīgas pils nebija ne pirmā, ne otrā ordeņa pils vēl nebija izbūvēta. Un ārpus pilsētas mūriem atradās pilsētai nozīmīga ēka, stātā gara hospitāls, kuram bija vērienīga būva, par ko liecina tajā atrastā hipokausta krāsnes konstrukcija. Viena no zālēm bijusi svētvieta, bet tai blakus pils sakristei. Šeit apai vēsturiski vienmēr ir bijusi sakrāla funkcija. Sākotnēji tā ir bijusi baznīca pilsiemītniekiem. Vēlāk jau tā ir kļuvusi baznīca ne tikai pilsiemītniekiem, bet arī pilsētniekiem. Pilsētnieku vajadzībām pat tika izbūvēta atsevišķa ieeja, kas bija tieši no ielas, te viņa pa labi. Šī ieeja tika izveidota, izskaļot eju sienā pa mazām kāpnītēm, un cilvēki varēja nākt uz šajienī apmeklēt dievkalpojumus. Kādreizējās pilsēdam zāles remteri vēsturiskā plašuma restaurācijas darbi bijis vislielākais izaicinājums. Zāles atjaunošanai pieaicinātu speciālistus no Vācijas, bet rekonstrukcijas laikā izņemt starpstāvu pārsegumu, atklājot tās sākotnējo plašumu. Tā zāle ir ļoti interesanta vēsturiskā ziņā ne tikai no konstrukcijām un ar savu to pārbūvi, bet arī no apdares viedokļa un zīmēm, kas ir saglabājušies vēlreiz, kas ir daudz graznāki nekā šeit kapelā. Jo, protams, skaidrs, ka tai telpā bija laicīga funkcija, izklaides funkcija. Būvniecības darbi pilī rīt pēc plāna, un šobrīd pabeigt aptuveni 60% no pirmo divu kārtu kopējā darba apjoma. Plānots, ka pēc gada pilsētā jaunotās telpas tiks nodotas Latvijas Nacionālajiem vēstures muzejam. Darbi notiek straujāk nekā plānotajā grafikā, un tādēļ uz doto brīdi skatāmies optimistiski, kad pabeigsim objektu nākošā gada pirmajā pusgadā. Jāsaka, ka budžets uz doto brīdi ir nofiksēts, tie ir aptuveni 22 miljoni eiro. Nākošā gada beigās mēs te ienākam kaut kur, ar septembri mums it kā ir iezīmētas nomas attiecības, ka mēs sākām maksāt par šīm telpām. Nu, un tad droši vien, ka uz gada beigām varbūt, ka šī būs pirmā zāle, kas būs atvērta. Un tad tajā 2025. gadā tad redzēs, cik būs naudas. Būtiskākie tuvāko mēnešu laikā veicamie darbi ir siena restaurācija, grīdu atjaunošana izmantojot atgūtos vēsturiskos dēļus un kāpņu atjaunošana. Kopējā Rīgas pils kastela būvniecības projekta platība ir 11 900 kvadrātmetru. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.